Mēs šobrīd atrodamies filmēšanas laukumā un man aiz muguras top māksla. Šīs ir slavenās Melneras kundzes petūnijas un šobrīd top filmas pēdējie kadri. Petūnijas ir slavenas tāpēc, ka galvenais varonis stāstā tās apčurā. Un Veronika Meldere liek neaudzinātajam jaunietim par to samaksāt un viņu nolaupa. Asprātīgo stāstu starptautiskā komanda filmēja 6 dienas, un brīžos, kad režisors Oto Kļaviņš ievietās aktieru lomā, filmas vadība bija otra galvenā cilvēka rokās. Rinalds un Oto, abi ir talsinieki, draugi un arī kursa biedri Baltijas filmu un mediju skolā. Šī filma, kas ir tāda traka un tāda, šis ir tā kā mūsējais sapnis, un mēs ļoti gribējām šito uztaisīt. Un kā jums iet šīs dienas? Traki, grūti ir, bet mums šo lietu ļoti patīk darīt, tāpēc tas nav, tas ir grūts darbs, bet tas ir ļoti pilns ar gandarījumu. Sausam lūdzu. Sound ready. Camera rolling. Scene 799A, take 1. Filmēšana ilga 6 dienas, sākot darbu jau agri no rīta un beidzot vien vēlu vakarā. Jaunieši atzīst, ka nebija vienkārši pielāgoties laika apstākļiem, kad jāfilmē kadri ārā, bet līst lietus, vai brīžos, kad saule spožāka, bet telpās jāfilmē nakts. Visu augustu filmas tapšanu bija iespējams atbalstīt ar ziedojumiem, lai gan sākumā iedzīvotāji bijuši kūtri, šonedēļ viņi jau sasparojušies. Turklāt jauniešu pirmās neatkarīgās īsfilmas tapšanā palīdzējuši arī atbalstītāji, piemēram, ēdinātāji un ziedu tirgotāji, kas krietni atviegloši studentu darbu. Un jums viss sanāca tā kā plānots vai sanāca labāk nekā plānots? Kamēr mēs bija tā sagatavošanās fāze, mums likās, nu viss gāja greiz, bet pašlaik pēdējā diena. Viss ir sanācis, specefekti mums ir bijuši, mums ir aktrises, gaismas, viss ir sanācis par laimi, jā. Komanda ir pārliecināta, ka jebkurš, kas mīl komēdijas, šajā filmā atradīs ko smieklīgu un izklēdējošu. Kāpēc tev liekas, ka šī filma būs tāda ļoti, ļoti forša? Nu, protams, mums ir pareizā komanda, pirmām kārtām. Režisors, rakstnieks, aktieris, jā, šajā filmā ir ļoti labs Oto. Viņš ir super talentīgs, mūsu aktrises ir vienkārši. Super, un tas viss vienkārši kopā sanākot, visu pareizā komanda kopā sanākot ir ļoti, ļoti labs iznākums. Plānots, ka filma pie skatītājiem nonāks jau rudenī. Saneta Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.